Sveiki! Šodien vēlējos pastāstīt par datu importēšanu SmartScript programmā no Excela. Tātad, kā vienmēr rekomendēju, sākumā pašā pārbaudīt, vai jums SmartScript programma ir visi jaunākie update. Tātad, to var redzēt šeit, check for updates, piešam virsū un pārbaudam versiju, ja nav, tad instalējam to. Tā, kad mūsu programma ir apdeitojusies, varam pārbaudīt, vai mums ir viss kārtībā. Jā, programma ir apdeitojusies, viss ir kārtībā. Lai importētu no Excela datus, tad mums būtu jāspiež data import. Šeit ir daži template piemēri, bet varam arī izveidot savu. Ierakstam nosaukumu. Izvēlamies nepieciešamo materiālu. Varam arī pēc meklētāja. Un spiežam virsū un create new data import. Izvēlamies source un tad atveram savu Excel failu, kas ir tieši identisks tādam, kādu es viņu izveidoju. Izvēlamies arī, no kuras spreadsheetas būs un spiežam next. Izvēlamies, cik rindās viņš atradīsies. Šajā gadījumā mums būs nepieciešama viena rinda. Ar hīderi mums būs terminālu bloku bez endplate'a un without cut. Spiežam next. Šeit mums ir jānorādā pirmā rinda un tālāk mēs norādām visu tekstu. Ja mums vēlamies tekstu, varam arī vēl koriģēt par lielāku uz kādu pusi vai kā citādāk. Tālāk mēs varam arī izvēlēties, lai mums nebūtu pirmā rinda jādrukā, jo šajā gadījumā man viņa nav nepieciešama. Varam mainīt arī platumus un tad tālāk spiežam import. Tāds izskatās mūsu jau marķējums. Mēs viņu varam arī, protams, sagriezt, kā mums ir nepieciešams. Un spiežam print. Redz, mūsu marķējums ir gatavs printēšanai. Varam, protams, arī šeit izmainīt vēl kādus iestatījumus, piemēram, printēšanas tumšumu, ātrumu un citus. Tas arī viss. Paldies jums. Vislabāk.